Parasti mēdz teikt, ka vīru nevajagot skatīt pēc cepures. Ja šo teicienu attiecinātu uz namiem, tad tas noteikti neatbilstu patiesībai. Jo bez kvalitatīva un labi uzlikta jumta neviena māja ilgi nevarētu pastāvēt. Ja arī jūs esat sapratuši, ka bez jauna jumta vairs nevarat iztikt, iespējams, jūsu ceļi vedīs uz Bauskas šosejas malu, kur jau vairāk kā 10 gadus mājvietu radis starptautisks uzņēmums Tode. Lai gan tā mātes uzņēmums meklējums Igaunijā, uz vietas Latvijā tiek ražoti gan jumti, notekcaurules un palodzes, gan arī karnīzes, kores un citi tērauda elementi. Lepojamies mēs ar to, ka mēs paši gan ražojam, gan arī klientiem visu sarēķinam no jumta seguma līdz beidzot ar jumta logiem un visiem pārējiem elementiem. Tāpat arī notek sistēmas un sniega barjeras un visādi drošības elementi ir nopērkami vienu vietu. Klientam atliek vienīgi paņemt savu jumta plānu vai uzzīmēt un braukt pie mums ciemos un mūsu speciālisti sarēķinās visu un sastādīs tā mīti. Uzņēmums ražo 6 veidu jumta profilus, tai skaitā arī dakstiņus un piedāvā arī 6 pārklājumu veidus. Tas, kādu jumta virsmas materiālu izvēlēties, atkarīgs no dažādiem apstākļiem, tostarp no nama atrašanās vietas. Ja māja atrodas jūrmalā, tad mēs tomēr iesakam vairāk to PVC materiālu, jo viņam ir plasmas kārta pa virsmu šim materiālam un, teiksim tā, viņš ir krietni noturīgāks tieši pret koroziju. Savukārt, ja daudz skujkoki ir riņķī, tad savukārt mēs to PVC materiālu neiesakām, jo viņam ir maza struktūra, teiksim tā, lai tas skujas neaizķertos, ne mēs iesakām to puru materiālu, tāpēc, ka viņš ir līdzināks, līdzināk virsmu šim materiālam ir. Lai gan uzņēmums piedāvā saviem jumtiem 23 toņus, Latvijas iedzīvotāji pārliecinoši dod priekšroku brūnajai un zaļajai krāsai. Bieži sastopams uzskats, ka tērauda jumti esot ļoti skaļi. Taču uzņēmuma meistari ir pārliecināti, ka tas ir pārspīlēts uzskats, jo tie nerada lielāku troksni kā palodzes. Turklāt troksnis lāpē jumtu klājošā antikondensāta plēve. Ja esat nolēms tikt pie kārtīga un izturīga jumta, pirmais, kas jums jāizdara, pa e-pastu vai faksu jānosūta Todei sava jumta plāns, un dienas laikā jūs saņemsiet atbildi, cik tas izmaksās. Tad jāizvēlas jumta pārklājums. Vispopulārākais šobrīd esot pārklājums ar nosaukumu PUR, kurš ir biezs un tāpēc grūtāk saskrāpējams. Izeja materiāls ruļos tiek piegādāts no Skandināvijas, kur tiek ražots kvalitatīvākais tērauds. Materiāls tiek pataisno no ruļa laists uz ražošanas darba galdu, kur tam tiek valcētas jeb it kā nolocītas malas, veidotas dekoratīvās ribas un izveidoti stiprinājumu caurumi. Loksnes tiek sagrieztas vajadzīgajos izmēros. Jāpiemin, ka visi šie procesi notiek automātiski ar datoru palīdzību. Tad loksnes tiek rūpīgi iepakotas un nogādātas objektā. Savukārt notekcaurulēm nepieciešamais izeja materiāls jau tiek atvests vajadzīgajā platumā. Atkarībā no klientu vēlmēm iespējams izveidot gan kantainas, gan apaļas notekcaurulis, funkcionāli gan tām nesot nekādu atšķirību. Notekcaurulis, kuras profesionāļi dēvē par teknēm, tiek no abām pusēm pārklātas ar augstvērtīgu materiālu, kas tās pasargā no skrāpējumiem un līdz ar to arī no korozijas, tāpēc tās ilgāk kalpo. Nepieciešamos jumta papildelementus meistari izgriež ar manuālo vai elektrisko lokšņu griezējmašīnu. Tas tiek darīts uz atsevišķa darba galda. Mēs šodien varam novērot, kā top jumta sniega barjera. Tā kā tuvojas rudens un arī ziema, būtu laiks tā kā padomāt arī par sniega barjerām, lai ziemā mums kupenes nekristu uz galvas un arī citiem, un uzstādīt sniega barjeras jumtiem. Lai gan jauna jumta likšana daudziem ir ļoti nopietns lēmums par darba trūkumu, uzņēmums nesūdzas. Lai arī ir krīze un grūti laiki, cilvēki tomēr atrod gan laiku, gan naudu, gan arī vēlēšanos savai mājai uzlikt jaunu cepuri, jumtu, kā arī pasargāt fasādu no lietus ūdens nokrišņiem ar ūdens noteks sistēmām. Un šogad laikapstākļi ir bijuši gan ienaidnieki, gan arī draugi, kas savus postījumus ir padarījuši klientiem, bet nu klientiem atkal tiek pie jauniem jumtiem un jaunām noteks sistēmām. Īpaši daudz darba. Uzņēmumam esot bijis pēc pagājušās ziemas, kad nemākulīgas tīrīšanas rezultātā daudzas jumtu virsmas tika sabojātas. Starp citu, Tode saviem jumtiem dod 10 līdz 15 gadu garantiju.